Lai gan ir rudens, laikapstākļi karavīru šodien lutina. Spīd saule un ir visai silts. 120 karavīriem, kuri sadalīti aptuveni 40 komandās, 24 stundu pārbaudījums sākas jau no agra rīta. Šis ir ne tikai fizisks pārbaudījums, katram karavīram jābūt arī mentāli sagatavotam. Lena pāri! Tiek pārbaudītas ne tikai karavīra individuālās spējas. Svarīgi, kā viņi spēja sadarboties nejauši saliktās komandās. Mēs dienas tā esam jau no sākuma. Sākām kopā, viskopā. Jā, ka nesalika citām vienībām, ka mūs salika tieši kopā, ar kuriem jau sākām no paša sākuma. Tam mēs tam uzmudrinām un zinām savas vājās vietas un stiprās vietas. Tam mēs varam ar tām vājām vietām palīdzēt kādam citam. Divas ielas uz izelpu trešo. Aizkur Aptuveni 50 km garā distancē karavīriem jāpārvar dažādi taktiskie pārbaudījumi 10 stacijās. Viņiem līdz ir vairāk kilogramu smags kaujas ekipējums, nedaudz ēdiens, ūdens, citam pa kādam maiņas apģērbam un, kā viņi paši saka, zināšanas. Mēs katrs individuāli varbūt kaut ko paskrējām. Es tur pirms pāris nedēļām sakrāvēju savā mājas mugursomā kilogramus vairākus. Un tad aizskrēju līdz ezeram, nopildējos, jo viens no pēdējiem uzdevumiem būs tagad šajā augstumā vēl līst ūdenī. Un tā teikt, lai es noskaņotu savu ķermeni, sagatavotos līst ūdenim. Smagākais, kas ir priekšā, tas ir tas, ka mēs zinām, tas vēl nav pusceļš. Un noteikti būs vēl izaicinājumi. Ne tikai šī kaujinieciskā puse tiek skatīta. Tiek skatīta arī tā puse, kas ir arī civilajā dzīvē ļoti svarīga, un tā ir medicīna, ja pirmās palīdzības sniegšana. Arī šīs iemaņas tiek pārbaudītas un zināšanas, jo nekas nav svarīgāks, kā glābt savu biedru dzīvību kaujas laukā. Bērešu maršam karavīri piesakās brīvprātīgi. Galvenais dzinulis ir smilšu krāsas berete, kas liecina par piederību vienībai. To viņi saņems, kad būs veiksmīgi izpildījuši vingrinājumu. Aleksandrs Traumi, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.